Viņš zina, ka būs precīzs. Viņš ir pārliecināts, jo bija precīzs arī ar studiju izvēli. Jo te tu vari būt gan līdere, gan spēlēt komandā, lai sasniegtu augstākos mērķus. Šeit sportu var apvienot ne tikai ar studijām, bet arī izmantot izglītību sportā, lai nokļūtu vēl tālāk. Tik tālu, ka trenējoties karjeras lielākajām uzvarām, tev nebūtu šaubu, ka karjeras izvēle ir bijusi pareiza. Latvijas universitātes sports. Soli priekšā konkurentiem. Arī patīk volejbols? Jā! Nāc pie mums Rīgas volejbola skola. Mēs tev gaidīsim.
Sveicināt, dargie skatītāji, šajā sestdienas vakarā, kurā esam aizināt uz Latvijas Optibets čempionāta fināla sērijas otro spēli, kur tiekas Rīgas volejbola skola Latvijas universitāte, bet Rīgas Stradiņa universitāte Murjāņu sporta ģimnāziju. Tā kā šī ir otrā spēle fināla sērijā, pagājušo spēli abas komandas aizvadīja trešdienā, kur spraigā piecu setu cīņā uzvaru guva Rīgas volejbola skola. Tā kā šī spēle notika piecu setu ilgā cīņā, es domāju, ka mēs varam tiešām sagaidīt spraigu un interesantu cīņu arī šodien. Es domāju, ka Rīgas Stradiņa universitāte ir gatava tiešām parādīt to, ko viņa spēja, atdot visu, lai, kā teikt, neatdot tik viegli šo te fināla sēriju Rīgas volejbola skolē. Šī te fināla sērija notiek līdz trīs spēļu uzvarē, kas ir neparasti Latvijas sieviešu volejbolu, jo pagājušajos gados ir notikušas tikai Final Four, proti viena fināla spēle, viena pusfināla spēle. Taču šajā gadā notiek spēles līdz trīs spēļu uzvarai. Tā kā šī ir otrā spēle, jau nākamā trešā spēle notiks Liepājas Olimpiskajā centrā. 2004, uz ko jūs tiešām visi esat laiku gaidīt, rītdien sola saulainu siltu laiku, tā kā būtu man pēc īstais laiks, lai dotos izbraucienā uz Liepāju un atbalstīt meitenes. Un šobrīd notiks galveno sastāvu izsaukšana uz laukuma. Rīgas Stradiņa universitāte spēlētāji numuru 1 Alisa Jušana Piņķa pirmā tempu uzbrucēja. Numuru 7 komandas kapteina un otrā tempu uzbrucēja Agija Ankevica. Numuru 10 otrā tempu uzbrucēja Anna Kovala. Numuru 16 pirmā tempu uzbrucēja Karmena Struka. Numuru 18 saspēles vadītāja cēlāja Laura Kristīna Vāvera. Un libero spēlētāja Megija Grūdmana, galvenā trenera Ingūna Minas. Un diagonāls spēlētāja Katrīna Struka. Un tagad tiks izsaukt Rīgas volejbola skolas Latvijas universitātes galvenā sastāve. Otrā tempa uzbrucēja. Numur 3 pirmā tempa uzbrucēja Anželika Ivanova. Un numur 11 otrā tempa uzbrucēja Anna Caprīta. Numur 16 Aneta Čelnova diagonāls uzbrucēja. Lēsa Mosola pirmā tempa uzbrucēja numur 20. Un komandas kapteina saspēles vadītāja Elza Rekner. Kā arī libero spēlētājs ar numuru 1 Elīna Zvaigzne. Un ar numuru 4 libero spēlētāja Nikola Bezpavlai. Latvijas čempionātā. Domāju, ka meitenes ir tiešām gatavs parādīt savu labāko spēli. Šeit jau Rīgas volejbola skolā Agents Kalnā Cietsaras ielā 9 ir ieradušies ļoti daudz skatītāji, atbalstītāji abām komandām, bet es jūs mīļi aicinu tiešām, ja ir laiks un vēlme nākt šeit klātienē atbalstīt komandas, jo meitenēm tiešām nepieciešams atbalsts gan Rīgas volejbola skolē, kurām ir jāgūst otrā uzvara, lai tiktu tālāk, lai arī
vērtīgs. Tad universitātei ir nepieciešama uzvara, lai būtu rezultāts par spēlēm 1-1. Ja mēs runājam par aktuālajiem notikumiem volejbolā Latvijā, tad vairāk par izlasēm tieši tad, vakar puiši U20 izlase uzvarēja Slovākiju 3-1 Eiropas čempionāta kvalifikācijas turnīrā, kas ir interesanti. Viņiem ir pievienojies Kristians Fokurets, kas visiem ir zināms tieši kā pludmales volejbolists, kas spēlē kopā ar pārīju Redgo Pro. Un šodien viņiem 7. vakarā tieši būs otrā spēle pret Horvātiju, kas notiks 7. vakarā Daugavpilī. Un arī rīt 6. viņiem būs spēle pret Vāciju. Komandas šajā te grupā, kas viņiem ir ļoti līdzīgas un tur ir sagaidāms ļoti interesants un spraigas cīņas. Tā kā visi ir aicināti arī doties uz Daugavpili un atbalstīt puišus šajās spēlēs. Un arī daudz meitenes, kas ir redzams šodien laukumā, ir arī iekļautas sieviešu nacionālajā izlasē. Piemēram, Rīgas volejbola skolā Elza Rekmanis izspēles vadītājs, Indija Boža, Elīna Zvaigs, tāpēc libero spēlētājs, Lās Mozola, Anžela Ivanova, pirmā tempus bucējs, un kā arī Rīgas Svedu universitāte ir meitenes no sieviešu nacionālās izlases Elvika Dolotova, kas šodien, diemžēl, ir rezervistu sastāvā, jo iepriekšējā spēlē iedzīvojās traumā, kas, kā es sapratu, nav pārāk nopietni, bet labāk neriskēt, kā teikt, Megija Grūmene, libero spēlētāja Rīgas universitātes komandā, kā arī Anna Kovala otrā tempus bucējā. Uz šo izlašu ciklu pievienosies arī meitenes, kas šobrīd spēlē augstā līmenī ārzemēs, piemēram, Marta Levinska, kas pabeidza mācības Amerikā un šobrīd spēlē augstākajā Turcijas līgā. Megija Damriška, kas šobrīd spēlē Somijas līgā, arī pagājušajā gadā bija Rīgas volejbola skolas komandas dalībniece, Anija Jurča, kas sezonu sāka spēlēt Itālijas līgā, tālāk spēlē Grieķijā, Paula Čikoru, kas spēlē Francijas līgā, Anna Rīta, kas arī bija Rīgas volejbola skolas komandas dalībniece pagājušajā gadā, šobrīd spēlē Amerikā un tur arī mācās. Minora Vagoli, kas arī bija RVS spēlētāji, šobrīd spēlē Rumānijā, un Kristīna Leskanovič, kas bija Stradiņu universitātes komandas dalībniece, un šobrīd spēlē Dānijā. Un šīs sieviešu volejbolistes šogad piedalīsies gan Sudraba līgā, gan Eiropas čempionātas kvalifikācijā. Un komandas vadība treners šī izlasē būs arī šogad itāļu speciālists Daniela Mario Capriotti. Un interesanti, ka Sudraba līga šoreiz ir citādākā formātā, kur visas komandas izspēlē savā starpā spēles 3 sagraukumos. Tieši maija vidū notiks pirmais sabraukums, kas notiks Islandē, kur Latvijas izlase spēkosies pret Islandu un Ungāriju. Tālāk pēc ar nedēļu atstarpi būs Latvijā sabraukums, kur spēlēs pret Grūziju un Bosniju un Hercegovinu. Un arī maija beigās jūnijas sākumā būs brauciens uz Ungāriju, kur izlase spēlēs pret Ungāriju un Somiju. Un, ja izdosies tikt finālā, tad jūnijā notiks fināla mača, kas ir viena spēle mājās un viena spēle izbraukumā un viesos. Un par Eiropas čempionātas kvalifikāciju gan sievietēm, gan vīriešiem ir vīriešu izlases pretinieki būs Slovākijas un Kosovas volejbolisti, bet sieviešu izlases tiksies ar Bosniju un Hercegovinu un Melnkalnu. Un vīriešu izlases ieņem Eiropas valstu rangā 20. vietu un tātad ielūdzē G grupā kopā ar ranga 19. vietas īpašnieci Slovākiju un Kosovu. Šī kvalifikācijas spēles notiek divos riņķos savām pretinieku lopumā. Pirmais riņķis būs
mums izdarīt. Un kas norisināsies četrās valstīs – Rumānijā, Bulgārijā, Somijā un Itālijā. Un runājot par Latvijas sieviešu izlasī, kas Eiropas valstu rangā ieņemt uz pirmo vietu, tās tika izlasītas B grupā. Sievietēm arī notiks šīs sacensības divos riņķos savā un pretniešu laukumā. Noritējis pirmais būs 24. Gadā augustā beigās, un otrais būs 25. Gadā vidū. 25. Gadā augustā vidū. Un finālu turnīru kopīgi rīkos četras valstis – Čehija, Turcija, Zviedrija un Azerbaidžāna. Jā, spēlēsim visiem. Tad meitenēm atkārši graudu šo piespašu ir
tad, kad pēc viņa pusminūtes pārtraukuma šeit Kopka pēc Latvijas čempionāta fināla sērijas otrajā spēlē, kur spēkojas Rīgas volejbola skolas universitātes Rīgas Starpņu universitātes Morjāna ģimnācijas komandā. Es jums vēlreiz laipni aicinu ierasties šeit uz vietas Rīgas volejbola skolā, kur meitenes varēs atbalstīt klātienā, jo atbalsts tiešām ir nepieciešams. Šeit ir tiešām superīga atmosfēra un meitenēm ir vajadzīgs šis atbalsts. Un rezultāts šobrīd ir 12-11 Rīgas volejbola skolas labā, bet spēle ir ļoti līdzīga. Šobrīd Anžela Pivanova izcēlās ir skaisti, būs Elzrakna spēja izspēlēt. Grunmā lielas darbojas uzņemšanā un uzbrukums no otrās zonas, bloks ausas, Katrīna Struka. Tad jāpiebilst, ka Katrīna Struka un arī Harmena Struka abas māsas ir ļoti gara auguma, ko ir šobrīd var redzēt pirmajā līnijā. Un viņas spēj ļoti augstu noņemt bumbu, kas nozīmē, ka viņām ir viegli atrast blokā rokas un nevis sisti tieši. Kā teikt zemē, bet trāpīt rokām vai arī pat dažreiz pārsi pāri pretnieču blokam. Tas ir tiešām reti redzot volejbolā. Šobrīd šo pašu izmanto Anna Kovala no cirka zonas. Lielas, ka atrod bloku rokas un es bloku sauc. Šobrīd šo pašu trūku jau uz tādās uz dažas līdzi. Rezultāts ir ļoti līdzīgs 13-14 RLS labā. Vēl ir nāk ar meiteņu U22 izlases. Tam ir svarīgs notikums šajā vasarā, proti Eiropas čempionāta fināla turnīrs. Tas norisinās ar Itālijā, kurā viņas vietu izcīnīja nebez veiksmes palīdzības. Proti, pagājušā gada vasarā aizvadīja tikai vienu spēli pret Poliju. Tam bija vēl paredzēta spēle pret Izraelu, kura bija kuri upāduši. Izraela apgulēja uzvaru 3 punktu. Iekļūstam labākajām otrajām vietām no visām grupām un iekļuva Eiropas čempionāta fināla turnīrā, kas norisināsies jau augustā. Un no šodien spēlējošajā meitenēm ir vairākas, kas aizvadīja šo finālu turnīru. Proti no RVS LU komandas Anna Cepirīte, Marina Smolviča, Marina Čelno. Un no RSU MSD komandas Laura Kristiņa Bāveres, izspēles vadītāji Alise Jušāne Piņķa un Megija Grunmana. Šobrīd rezultāts ir izlīdzināts 15-15 un Pavels taisies sērs līnijas un šobrīd rezultāts ir izlīdzināts 15-15 un RVS 15-15 un RVS 15-15. Paredzēta spēle pret Izraelu, kura bija sveicināti atpakaļ pēc tehniskā pārtraukuma fināla spēlē. Kā fināla spēlē, kurā Diegas Rīgas un Universitātes RVS LU komandā. Šobrīd rezultāts ir ļoti līdzīgs abu komandas lieliski spēlē aizsardzībā un cenšas salauzt pretējo komandu. Ants aprīd lieliski no 4. zonas, 4-4.
Agjankovic gudri sit cēlāju, lai būtu jāuzbūt, lai būtu jāčiem uzbūt spēlētāju. Un šis tieši arī nostrādē, un Čelnovs ir mazliet augā. Un Eras un Ziekomanda parās sarunā. Pilskas Aerodromas komandas un jau rotais skreis šajā spēlā. Paredzēt, ka noteikti treneru norādījumi bija veikt agresīvu servi, lai visas tu pretinieces no uzņemšanas tādējādi. Pētnieks, jurists, uzņēmējs vai ārsts, finansists, tulks, žurnālists vai skolotājs savu nākotnes profesiju apgūsti Latvijas Universitātē. Starptautiski atzīta mācību spēku vadībā un modernā vidē var apgūt dabas, eksaktās, humanitārās un sociālās zinātnes. Un zini, Latvijas Universitāte ir viena no darbu devēju ieteiktākajām augstskolām. Izvēlies Latvijas Universitāti, izvēlies panākumus. Uzzini vairāk, gribu studēt LV. Galā un uzmetams no otrās zemes. Lākas un Vāvara cēlāja
pretinieču meitenes nepaspēja blokā abas sakārtoties un Agienkrietis palika uz vienu bloku un tādēļ var izmantot šo izdrumu. Un nu jau setpunkts Rīgas Stradiņa universitātes komandai 24-18. Atzot Ivanovu nepieļauj šī punkta iegūšana un paildina šo set. Rezultāti 19-24. Noteikti es teiktu, ka ir iespējams atspēlēties šajā setā. Ir bijuši daudz spēles, kad no šāda rezultāta komanda, kas ir iedzinājusi, ir uzvarējusi setu. Bet es domāju, ka Rīgas Stradiņa universitāte noteikti negrib šo pieļaut. Un arī būs tā 25. Tas nozīmē, ka Rīgas Stradiņa universitāte ir uzvarējusi pirmo setu. Un redzēsim, kas notiks tālāk. Viņš zina, ka būs precīzs. Viņš ir pārliecināts, jo bija precīzs arī ar studiju izvēli. Jo te tu vari būt gan līdera, gan spēlēt komandā, lai sasniegtu augstākos mērķus. Šeit sportu var apvienot ne tikai ar studijām, bet arī izmantot izglītību sportā, lai nokļūtu vēl tālāk. Tik tālu, ka trenējoties karjeras lielākajām uzvarām, tev nebūtu šaubu, ka karjeras izvēle ir bijusi pareiza. Latvijas universitātes sports. Soli priekšā konkurentiem. Arī patīk volejbols? Jā! Nāc pie mums Rīgas volejbola skola. Mēs tev gaidīsim. Tāpēc, dargie skatītāji, šajā fināla sērijas Latvijas čempionātā otrajā spēlē, kur tieks Rīgas volejbola skola LU pret RSU Mazie komandu. Atgādināšu, ka šī fināla sērija arī norisinās līdz 3 spēļu uzvarai. Pagājušajā spēlē uzvarēja Rīgas volejbola skola 5 setos. Un šobrīd Rīgas Stradiņa universitāte ir šajā spēlē uzvarējis pirmo setu, kas nozīmē, ka meitenes nepavisam negrasās pamoties un ir gatavs spēlēt kaut vai 5 spēles, lai gūtu uzvaru trijās. Interesanti, ka šodien notika arī spēle par bronzes godalgām, kurā noteikti sērija līdz 2 spēļu uzvarai un tajā spēkojās Jelgavas klubs pret Sufa Daugavpils klubu. Un pirmajā spēlē Daugavpilīgas norisinājās 4 setos 3-1 uzvarēja Daugavpils komandu. Spēle notiks Jelgavā, ka noteikti Jelgavas klubs centīsies atgūt
tādējādi iespējams būs arī trešā spēle, bet neko neuzināt. Un atgriežoties pie šodienas spēles, ko mēs šobrīd vērojam, rezultāts šobrīd 2-0 RVS komandas labā. Meitenes noteikti ir šokā par to, ka pirmo seti uz Rīgas universitāte un ir gatavs būt uzvaru šajā un setā un arī spēlē. Es arī sunīs ar visu komandas kapteinu Agi Jankovic, jo es darbos iestību dzīvā Rīgas tradi universitāte. Pusminūtes pārtraukuma. Rīgas volejbola skola šobrīd ir izvirzījusies vadībā rezultāts 6-2. Pirmo setu uzvarēs Rīgas Tradiņu universitāte un RVS LU komanda nekādā gadījumā nevēlas, ka Rīgas Tradiņu universitāte uzvarētu arī nākamo setu. Šeit lieliski darbojas uzbrukumā Harmanis Trupa pirmā tēma puspucēja. Kur ir lieliski saspēlējusies ar Lauru Kristīnu Vāveri, saspēles vadītāju. Un tas ir neparasti. Parasti pirmā tempa uzbrucējas volejbolā tiek spēlēts ļoti ātri, zemu. Kad bumba jau ir cēlājuma rokās, tad uzbrucējas jau ir gaisā un gatavs sist šo bumbu. Taču, pateicoties tam, ka Harmanis Trupa tiešām ļoti augstu spēja noņemt šo bumbu, tad viņai nepieciešama augstāka piespēle. Un šis te pirmā tempa uzbrucējas uzbrukums var tik nosaukt drīzāk kā tāds pusmetra augstuma uzbrukums. Šeit jūs arī vēlreiz varējāt redzēt šo uzbrukumu. Lieliski Rīgas volejbola skola darbojas aizsardzībā. Spēju uzņemt visus šos manus no Rīgas Tradiņu universitātes. Manā cepurītē ir iespēja būt arī gara par 4. zonas lielas gara bloku līniju. Un ir tehniskais pārtraukums šobrīd. We'll be right back.
Čelnava diagnostikas specialistē ir devusies. Savu servi, lai turpinātu šo te gājienu uz uzvaru otrajā setā, jo tiešām Rīgas nolabo skola ir izrausies vadībā. Taču, kā mēs zinām, sieviešu volejbolā neko nevar paredzēt un ir iespējami dažādi kāpumi un kritumi. Tādēļ šo te pārsvaru var arī viegli pazaudēt. Šobrīd liels Laura Vāvera agresīvi māna pats ceļš dabūt. Šāvā mums spēlē aizsardzībā un arī Hanna Cepurīte kārtējo reizi uzbrauks spēcīgi pa līniju. Garām Lauras Kristīnas Vāveres rokām un gūst savai komandai jau devīto. Šobrīd Rīgas Cilvēku universitātes komandā cēlājs ir pirmajā līnijā, kas nozīmē, ka priekšā ir tikai divi uzbrucēji un kā šobrīd var izmantot uzbrucēju no pirmās līnijas. No otrās līnijas, no pirmās zonas. Šobrīd Anna Cepurīte jau kārtējo punktu ir guvusi priekš savas komandas. Atkal, manuprāt, viņa sita līnijas virzienā. Šobrīd Laura Vāvere jau bija nolikusi tur rokas, taču Anna Cepurīte meistarīgi spēja izbloku sauc no šīm rokām. Lielas darbības blokā Lāsa Ozola, kas apstādina Hermanu Strupu no 4. Zonas. Un tiešām liels pārsvars jau ir gūsts Rīgas volejbola skolas Latvijas universitātes komandā, un šobrīd jau rezultāts ir 11-3. Grūti iet Rīgas Stradiņu universitātei uzņemšanā, tādēļ ir samocīts sitiens pāri, taču mazliet kļūdās Anna Cepurīte, uzbrukumā centās mānīt tieši aiz bloka otrajā zonā, kur parasti nestāv aizsardzībā neviens, taču mazliet autās rāc. Šobrīd Anna Kovala uz servis līnijas. Un izspēlēta tiek slaidu kombinācijas galvas ar Lāsu Mozolu. Mazliet varēja redzēt, ka cēliens bija par savu, bet Lāsma Ozola meistarīgi spēja adaptēties šai situācijai un iespējas būt blokā, un kas Agijai Ankavicai nebija tik iekšā bumbu apstrādāt. Anna Cepurīte centās ļoti agresīvi servēt, šo mazliet šī serve noplunēja un izlidoja autā. Tādējādi rezultāts šobrīd ir 12-5 Rīgas volejbola skolas labā. Rīgas Stradiņu universitātei būs ļoti jāpacenšās, lai izlīdzinātu šo rezultātu atkal, bet es neteiktu, ka šis nav neiespējams. Dodas Lāsa Mozola pirmā tempa uzbrucēja. Kas ir interesanti par šo novietojumu, kas arī pirmā tempa uzbrucējas, ir, ka laukumā neatrodas libero spēlētājs. Proti, Elīna Kvaita šobrīd ir uz soliņa, un Lāsa Mozola spēlē aizsardzībā 5. Zonā. Un tā, kad beidzas šī servu sērija, kā šobrīd, kad Rīgas Stradiņu universitāte dabūja punktu, tad pirmā tempa uzbrucējs atkal mainās ar libero spēlētāju, un libero spēlētājs ir laukumā, lai uzņemtu servu. Man saprīt, liels darbos aizsardzībā, un Cindy Boža tad atstāt uz vienu bloku. Ļoti ātri cenšas spēlēt Elza Reknere, lai izjauktu šo bloku Rīgas Stradiņu universitātei un atvieglot saviem uzbrucējiem dzīvi, kā sacīt, un lai tiem būtu vieglāk uzbrukt pret vienu bloku, kad ir vairāk lielāks laukums, kur raidīt bumbu. Pat ir Ielis Reknere, komandas cēlāji un komandas kapteini dodas uz servi. Un Agi Jansvits skaisti no otrās zonas sit pa diagonāli garām blokam, un Rīgas volejbola skola nespēja šo raidīto bumbu apstrādāt aizsardzībā. Un
Rīgas Svedņu universitāte 7. punkts. Uzbrukums atradās zonas. Un Rīgas Svedņu universitāte. Ticis fiksēts, ka Svedņu universitāte ir spēlētājs bijuši stīklo. Un punkts jau atkal RVS LU komandai. Augsts celiens uz 4. zonu, kur Anna Kovala no visu spēku skaisti uzbruka, nebaidās šajā situācijā spēcīgi uzbruka 5. zonu. Un arī šis te risks atmaksājās un būs savai komandai punktu. Šobrīd Rīgas Svedņu universitātei ir spēcīga pirmā līnija. Ļāris Meitenes, kas notieku Elzi, arī noteikti centīsies ātri spēlē. Kā šeit redzams, ātri spēlē uz otro zonu un spēja būt punktu blokusauts. Šobrīd arī tehniskais pārtraukums. Uzbrukums no 4. zonas. Anis arī kaut kā ceļš sist pa līniju, taču mazliet trāpa autā. Redzēt, ka Laura Kristiņa Bāvera bija jau aiztaisījusi šo līnijas virzienu ar bloku. Un Anis arī mēģināja izsist pa līniju, taču jau bija atstāts ļoti mazs laukums, kur viņai izpausties. Anna Kovala sara. Es cīnību ar lieliski aizsardzībā un slaicēs galvas. Lās Mūzola skaisti līnijas virzienā. Elza Reknerēja ar Lās Mūzola ir izveidojusies ļoti labu saspēli, jo viņas jau tiešām ilgas gadus ir spēlējušas kopā. Un jau varētu teikt, ka jūt vienu otru. Kā otrai vajag uzcelt, kur viņa atrodas. Un tiešām jau pazīst vienu otru ļoti labi. Un šīta. Tas saspēle ir labā līmenī. Karmis Rukceņš manīt. Liels darbojas blokā RVSL komanda. Un no 4. zonas Agija Jankevits kļūdās. Un RVSL komanda jau būs savu 20. punktu. Agija!
spēcīgs ar no Stafrīts, taču Elza Rekner ar Lās Muzo nevarēja sadalīt pūra sitīs pārējošo bumbu un apstētās, kā teikt, būt savu punktu. Bet, diemžēl, jābas leca, tad kādu pieskārās tīkumu un punkts Rīgas Stradiņu universitātē. Tā, Kristiņa Serva arī no Karmas strukas. Uzbrukums pa līniju. Simbī Boža atdurās blokā, taču, laikam, Elīnē zvaigznē liekas, ka bumba lido autā, taču skaists bloks no RSU MSG cēlājas Klauras Kristīnas Vāveres un rezultāts 12. Noteikti RSU MSG komanda centīsies pietunāties RVSLU komandas rezultātam. Varbūt tas ir iespējams to redzēt, bet noteikti šīta aktīvā spēle un cenšanās izlīdzināt rezultāti noteikti viņām dos labumu nākamajā setā, kad viņām būs vieglāk iesākt šo nākamo setu ar jau ar lielāku, aktīvāku spēli. Un šobrīd Lās Mozola servis līnijas ar indīgas, spēcīgas servis autora. Viņai jau šajā spēlē divi ejas, kopā 6 punkti, 4 uzbrukumi. Liels, ka Megija Grimmena darbojas uzņemšanā. Arī Ankavicis pārsist pāri RVS blokam un vēlreiz dod iespēju Agijai Ankavicē, kur izmanto bloku. Spēja trāpīt pa rokām blokam un izsist bloku sauc. Sērvas līnija. Lauri ir cēlāja. Viņa ir kaut kas pazīstama ar tiešām agresīvu uzbrukumu kā cēlājam, kurā cenšas pēc iespējas vairāk bumbas tieši mānīt un apgrūdināt pretiniešu komandas aizsardzību. Kad bumba ir tūpie tīkla, tad pretinieks nezinu, vai cēlājas manīs, vai cēlās spēlēs pirmo tempu, vai ātri dos piespēlu uz malām. Diemžēl kļūda servē, un ar RVSLU komanda ir jau ļoti tūla, lai būtu uzvaru otrajā setā šajā spēlē. Noteikti cēlāja maiņa RSU MSG komandā, kur Laura Kristiņa Vāvere tiek nomainīta pret Anastasiju Kosnovu arī cēlāju RSU MSG komandā. Kā jau minēju, Elka Dolotava galvenā RSU MSG komandas cēlāja šajā spēlē. Diemžēl komandai nevar palīdzēt, jo pagājušajā spēlē pēc RVS komandu gūt traumi. Bet tiek dota iespēja trešajai cēlējai Anastasijai Kosnovai, ko viņi es varu galvot, ka izmantos. Agija Ankavica, RSU MSG komandas kapteini devusies uz servis līnijas. Centās tādu saīsinātu servu servēt, un ar ko lieliski tika galā RVS komanda. Skaisti Anna Kovala no 4. zonas atrada caurumu blokā, kur meitenes nebija, kur Anželika Ivanova nebija paspējusi, kā teikt, pielikt rokas klāt Sinijai Božai, kas bija 2. zonā. Anna Kovala atrada šo to starpiņu un kāpīja tajā. Jā, kā jau minēju, iepriekšējā servē Agija Ankavica cenšas tās servē saīsināt to, bet šoreiz viņa ar to arī gū punktu un RVS pieprasa pusminūtes pārtraukumu.
Sveicināt apakaļ pēc pusminūtes pārtraukuma. Arvils Keišs, RVSL komandas galvenais treneris, bija spiests pieprasīt pusminūtes pārtraukumu, iespējams, lai izsistu Agi Jankovics no savas servu sērijas, arī mazliet atvēsināt prātu savai komandai. Šobrīd Anits Čelnova, es ticināju, pieskārās tīklumu ar roku. Un Eras Somas guva jau savu 18. punktu. Izskatās, ka Eras Somas centīsies ar visiem spēkiem pietuvoties ar komandas rezultātam. Lieliski darbojas aizsardzībā. Gudri tādu kā rīču paņēmienu, jeb tā saukto katu raida bumbu vidū laukumam, kur meitenēm RVS komandā ir maz nesaprašanās un es nespēju šo bumbu sarunāt, kuru paņems. Cēlēt uz otro zonu Sindija Božai. Nožēl knūdās Sindija Božai. Ir jau gūst savu 20. punktu. Un Arvils Keišs pieprasa jau vēl vienu pusminūtes pārtraukumu savā meitenē. Šobrīd rezultāts ir 23-20 RVS komandas labā, bet Stradiņa universitāte ir ļoti apņēmīga šo rezultātu izlīdzināt, lai būtu uzvaršies ar tā maz nespušanās RVS komandas spēlētāju starpā. Gūtas sildība no otrās līnijas māna bumba tieši laukuma vidū, kur RSU meitenes nesaprotās un nespēja šo bumbu apstrādāt aizsardzībā. Tādējādi jau pirmā set bumba. RVS labā setā. Agresīva sēra Pagi Jankovics, kur tiek ar to galā. Skaisti blokā darbojas Antoni Ivanovs un tiek gūta uzvara RVS LU komandai otrajā setā. Tādējādi šajā te fināla turnīra otrajā spēlē rezultāts pa setiem ir 1-1. We'll be right back.
atpakaļ šajā Otibet Latvijas čempionāta finālsērijas otrajā spēlē, kur tieks RVSLU pret RSU MSD komandu. Atgādināšu, ka šī finālsērija ir pirmo gadu šādā formātā, kur uzvarētājs Latvijas čempionātā tiek noskaidrots finālsērijā ar trīs spēļu uzvaru. Šobrīd jau tika aizvadīta spēle par bronzu. Tas notiek līdz divu spēļu uzvarai, kurā pirmo uzvaru guva Sulfa Daugavpils klubs pret Jelgavas klubu. Tādēļ izvirzoties 1-0 vadībā pa spēlēm pret Jelgavas klubu. Šobrīd šajā spēlē, ko mēs varam vērot, rezultāts ir 1-1 pa setiem. Abas komandas tiešām ļoti spēcīgi, neatlaidīgi cenšas būt uzvaru šajā spēlē un cīnīties pa katru punktu. Tādēļ es tiešām iesaku jums, dārgie skatītāji, vai nu nākt šeit Latvijā atbalstīt komandas, vai arī braukt rīt uz Liepājas Olimpisko centru, kur norisināsies jau trešā spēle. Šajā finālsērijā Liepājas Olimpiskajā centrā pulkstens 4. Ja Rīgas volejbola skola uzvarēs šajā spēlē, tad iespējams šī spēle rītdien Liepājā varētu būt izšķirošāka, kur viņus varētu celt Latvijas čempionu titulu. Taču, ja Rīgas Tradiņu universitāte uzvarēs šo spēli, tad rezultāts pa spēlēm būs 1-1. Tas nozīmē, ka ar rītdienas spēli Liepājā nepietiks, lai uzzinātu uzvarētāju šajā finālsērijā. Un būs nepieciešams papildu spēles, kas notiks jau nākamajās brīvdienās. Ja būs nepieciešams, atgādināšu RVS šeit pat Agenskalnā vai arī sestdien vai arī svētdien Rimi Olimpiskajā centrā, kas ir Rīgas Treņu universitātes MSJ mājas zāle. Šobrīd spēlē rezultāts ir līdzīgs. Sākoties trešajam setam, RVS komandai ir 2 punkti un Treņu universitātei ir 3. Agresīvs ar no Sindīgas Božas un uzbukums no 4. zonas, kur Anna Pavala gudri sit pa bloku RVS LU komandā un Space, to, kā teikt, bloku sauc, kur bumba izlido no pretinieču rokām autā, kas skaitās kā punkts savai komandai. Un Katrīnas truku uz savas līnijas ļoti agresīvs ir, centās kāpīt tālajā devītniekā, kā teikt, laukumā, bet mazliet pietrūka. Un bumba izlidoja jautā, un šobrīd vienīgā kremsarvas īpašniece Andžela Kivanovas servas līnijas izdodas ļoti agresīvu kremsarvu, jo RSU MZ izspēlēs savu pirmo tempu uzbrukumu, kas, kā jau iepriekš minēja, ir interesanti augsts pirmā tempa uzbrukums, kā teikt, pusmetriņš vai metriņš pret galvas, kā volejbols savā starpā šo sauc. Bet tas ir efektīvs un ar SUMSD komandu šādu uzbrukumu veidu izmanto. Bija Dana Čelnā, slēpas līnijas, rezultāts ir vēl joprojām līdzīgs 4-5. Negīgi un Lielis dirbos esat uzņemšanā un Agi Jankovics cenšas lausties cauri blokam no otrās zonas. Kārmiņa struktu lieliski darbojas uzbrukumā. Kārmiņa struktu tiešām ļoti perspektīvs spēlētājs. Kā jūs tikko redzējāt, viņa uzbruk no otrās zonas, kas, kur parasti uzbruk vai diagonāls vai otrā tempa uzbrucējs. Un arī viņa spēlē kā pirmā tempa uzbrucējs. Kā teikt, ļoti universāls spēlētājs un arī šobrīd veica ļoti agresīvu sērvi ar ko gubu. Vēl vien ļoti agresīvu sērvi, Sindija Boža to te galā un slaida kombinācijos galvas. Lās Mozola skaista, kā izmanto līnijas virzienu. Viņai
tiešām laba saspēle izveidojusies ar Elzu Rekneri. Un šīs slaidu kombinācijas ļoti bieži izdodas un ar tām tiek būt savas komandas labai. Mans atpīt diemžēl kļūst servē un jau pirmais tehniskais pārtraukums šajā trešajā setāpā. Viņš zina, ka būs precīzs. Viņš ir pārliecināts, jo bija precīzs arī ar studiju izvēli. Jo te tu vari būt gan līdere, gan spēlēt komandā, lai sasniegtu augstākos mērķus. Šeit sportu var apvienot ne tikai ar studijām, bet arī izmantot izglītību sportā, lai nokļūtu vēl tālāk. Tik tālu, ka trenējoties karjeras lielākajām uzvarām, tev nebūtu šaubu, ka karjeras izvēle ir bijusi pareiza. Latvijas universitātes sports. Soli priekšā konkurentiem. Sveicināti apkārt dārgie skatītāji pēc tehniskā pārtraukuma. Šeit Latvijas čempionāta fināla sērijas otrajā spēlē. Laura Vāle ir šobrīd. Eris UMZ komandas izskolas vadītāju uz saras līnijas. Ants Aprīt uzņemšanā un nebezveiksts palīdzības Sinija Boža. Reiz raidīja sitienu 4-4, taču bumba paripoja pa tīklu trosi. Un viņu nevarēja, šo bumbu nevarēja paņemt aizsardzībā. Rezultāts jau 6-8. Nāc mūsu servas līnijas un kārtējā agresīvā serva no Lāskas Ozoles, ja nemaldos. Lāsmai Ozolai ir jau trīs punkti būti ar servu. Vēl viena agresīva serva no Lāskas Ozoles. Skaisti laukas un labi spēlē uz otro zonu, kur Agi Jankevits palika bez mazvēja pēc bloku un varēja sist bumbu, triegu bumbu līnijas virzienā bez nekādām problēmām. Pat arī šobrīd dodas uz servis līnijas. Ants aprīt lieta darbos aizsardzībā. Elza Rekner centās mānīt, bet Elza Jušana pinga ir vietā. Un Sindija Boža skaisti redzēja, ka līnija ir atstāta vaļā no Katrīnas strukas, no otrās zonas, un mānīja tiešais bloka līnijā, kur nespēja nospēlēt aizsardzībā ar komandas spēlētājs. Un RVSLU komandas kapteina Elza Rekmanis servis uzsavē kā tādu kā saīsnēto servu. Lieliski RVS izdodas pacelt bumbu aizsardzībā. Taču šobrīd Andžela Ivanova izskatās, ka Andžela Ivanova skāru stīku blokā. Un RSU MSD šobrīd ir vadībā 10-8. Kādreiz arī izpildīja Grand Serve, bet izskatās, ka tagad ir pārgājusi uz servu no vietas. Skaisti no 4. zonas servu SLU komandas diagonāls spēlētāja Aneta Čelnova. Jau manis iepriekš slavētā spēlētāja triec bumbu, es pateiktu, 4 metros. Tas ir ļoti, ļoti profesionāli. Agi Jankavits uzņemšanā. Izspēlē pirmo tēmu, kur Andžela Ivanova lieliski nolasa virzienu, kurā Karmana Struka sitīs proti pa 5. zonu un noliek rokas vietā un gūst punktu ar bloku. Ja mēs runājam par statistikas sailītēm jau šajā spēlē, tad no RVSLU komandas jau ar 9 punktiem
ir 9 punktiem ir izcēlusies gan Sindija Bozu, otrā tempozicē, gan Aneta Čelno ar diagonāli spēlētāju, kā arī Lāsma Ozo ir guvis jau 8 punktus, 3 ar servi. Un no Eras Ormedzē komandas kapteina Agi Jankavica, otrā tempozicē, ir jau izcēlusies ar 10 gūtiem punktiem. Anna Kovala arī otrā tempuspicē jau guvusi 9 punktus un māsas strupas katra ir guvušas par 7 punktiem. Tad ir Angelika Ivanova mazliet raida bumbu autā ar servi un rezultāts jau ir līdzīgs, gan drīz vai izlīdzinājies, proti 12-15 Eras Ormedzē komandas labā. Sindija Boža mazliet neprecīzē uzņemšanā. Anita Čelno pa līniju tieši gar antenu raida bumbu. Neteik, ka tas bija pats stiprākais uzbrukums, bet tas bija ļoti precīzs. Un RSU MSD komandas meitas nesapratās savā starpā, kura ņems šo bumbu. Un Anita Čelno tādējādi gūpū. Tagad grunumā liels kaisardzība uzņemšanā. Un Lava Kristīna Vāver, kā jau iepriekš minēju, ļoti agresīvi un bieži veic šos damanus no pirmās līnijas, kas ļoti bieži rezultējas būtos punktos. Un Lava Kristīna Vāver jau ir guvusi 3 punktus, kas ir ļoti daudz priekš cēlāju. Liels, ka pirms tam nospēlējums un uz komanda aizsardzībā pret Lāsu Mozolu. Šobrīd Ānda Cēpurīte skaisti pret palīnijas raida bumbu tieši uz laukuma līnijas. Varētu teikt, ka mazliet strīdīgi vai iekšā vai autā, bet tiesneši ir zinē labāk un viņi vada šo spēli. Iepēkš minētā un slavētā Kristīna Vāvera komandas cēlāja uz sēras līnijas. Rezultāts atkal ļoti līdzīgs 14-13 Elīna Zvaigas uzņemšanā un no pirmās zonas Anita Čelno spēcīgi uzbrūko. Un Agi Jankavica centās 9. Metru trābīt mazliet tādu vieglu sitienu, taču kļūdās un izsit bumbu ar puslaukuma robežām. Un agresīvākā serbs šodien īpaši liet Lāsmu Vazola. Tāpēcies atkal uz servas līnijas. Un atkal ļoti agresīvi veic šo servu un Sviņu universitātē grūtības izņemt. Un Āģēt Gimino Līles darbojas pie tīkla, taču piešanas rāda, ka punkts ir ar šo MSD komandai. Cimāk, Anģelika Ivanova pieskārās bumbai, kas vēl nebija viņas laukuma pusē, kas nozīmē, ka viņa, kā teikt, paņēma ar šo MSD bumbu un centās gūt punktu. Taču tiesneši to fiksē un punkts bija ar šo MSD komandai. Atkal ātri izspēle. Ātri cenšas spēlēt Laukastīnu Vāveru. Šobrīd uz otro zonu Katrīna Struka. Visticamāk centās Katrīna Struka trāpīt pa RVS meiteņu bloku ar rokām. Taču to tiesneši nav fiksējuši. Un tiek fiksēts, ka bumba ir vienkārši lidojusi augstu stopu robežām. Rezultāts jau ir izlīdzināts 15-15. Komandas dodas tehniskajā pārtraukumā un jums, dargie skatītāji, būs reklāmas pauze.
sprīdē pēc tehniskā pārtraukuma, kur mēs varam vērot Rīgas volejbola skolas un Murjāņu Stradiņu universitātes Murjāņu sporta gimnāzijas komandu dueli Latvijas čempionāta finālsērijas otrajā spēlē. Nepieminēju, ka Rīgas Stradiņu universitātes Murjāņu sporta gimnāzija šajā sezonā kļuva par Baltijas līgas čempioniem. Fināli arī Rīgas volejbola skola piedalījās šajā Baltijas līgā, taču viņas zaudēja 4. Finālā tādējādi netiekot uz Final Four, kas norisinājās Tallinā. Un RSU mazdzē Tallinā pusfinālā sākumā uzvarēja Tallinas Taltekā universitātes komandu. Un finālā jau ar pārliecinošu rezultātu 3-1 uzvarēja Tartu Bigmam komandu. Tādējādi kļūstot par Baltijas līgas čempionā, kas ir liels sasniegums. Tur pretī Rīgas volejbola skolu. Šajā sezonā, pagājušajā 2023. Gadā, ieguva Latvijas kausu, kas norisinājās. Decembrī. Tādēļ šīs abas komandas ir ļoti spēcīgas pretinieces un noteikti rāda to augstākā kaluma spēli, kas ir iespējama Latvijā. Šobrīd jau rezultāts ir 18-17 RVS komandas labā. Un uz sēras divas Anžela Ivana un pirmā tēma puspucēja RVS komandā. Un izpilda agresīvu Gremceru un Laukas. Viņš spēlē taisa galvas ar pirmo tēmu. Lās Mozoli ir vietā nolas Lauras Sestīnas Vāveres domas un nolbiķē Karmanu Strupu. Un Ingūna Minusas biezt piepasīt pusminūtes pārtraukumu. Pēc pusminūtes pārtraukuma šobrīd šajā fināla sērijas otrajā spēlē rezultāts ir 7-1-1 un Rīgas volejbola skola šobrīd jau priekšā 19-17. Šobrīd jau 20-17. Ļoti apņēmīgas būt uzvaru šīs spēles trešajā setā. Bet es noteikti domāju, ka Rīgas Stradiņu universitāte ir apņēmības pilnas šo nepieļaut un rādīs tiešām augsta klases volejbolu un centīsies spēlēt no visas sirds. Aina Kavalu, sevis līnijas, spēcīgas sevis autors. Cindy Božas darbos aizsardzībā Elz Rekna izspēlē. Ārķis Čelnovs rūpās un liels, kas uzbrukums no Ārķis Čelnovs līnijas virsienā. Izskatās sakal, ka bija ļoti ātri piespēle un Rīgas Stradiņu universitātes bloķētājs nespēja salikt rokas kopā. Ārķis Čelnovai to vajadzēja izdarīt, kā agresība uzbruka pa līniju, kur nebija bloķētājs. Frībals RVS labā, skaisti, Lās Mozola slaidu kombinācijā līnijas virzienā un RSU galvenā trenera Ingūna Minusa pieprasa kārtējo pusminūtes pārtraukumu.
apakai pēc reklāmas pauzes. Šobrīd RVS ir priekšā ar 4 punktiem, 22-18. Tikko Ingu un Minas pieprasīja pusminūtes pārtraukumu, lai noteikti uzmundrinātu meitenes un izsisto Čelno no servis ritma. Lieliski Karmans trūka augstumā kādā uzbrūk. No otrās zonas pāri blokam, taču RVS LU lieliski darbojas aizsardzībā un izspēlē no 4. Zonas ar Annu Cepurītu, kur viņa 4-4 ļoti asā leņķī spēja uzbrukt un gūt jau 23. Punktu. Un RVS LU ļoti straujiem soļiem tuvojas uzvarai šajā setā. Lieliski Laukristiņa Vāvri izspēlē caur 4. Zonu, atstājot Agi Jonkevicu uz vienu bloku, kas ir kā saldais ēdiens uzbrucējam, kurā tas var izvēlēties, kurā virzienā sist. Tas ir tāds kā paldies cēlājiem, ja uzbrucējs gūst punktu. Šobrīd gan Agi Jonkevics nolasa slaidu kombinācijas galvas. Baterija uzbrūk no 4. Zonas, ar ko tie galā sinī boži un slaidu kombinācija iekvēlēs galvas. Un Lās Mozola lieliski darbojas šodien uzbrukumā. Viņa arī ir viena no rezultatīvākiem spēlētājiem šodien. Mozola jau ir sakrājusi 10 punktus. Tas ir ļoti daudz priekš no nepuspacēju. Un RVS jau ir pirmā setma un trešajā setā. Ļoti agresīvas arī no Annas Cepurītes, un Lielas Mozola pieliek. Lieliski raidot bumbu pretinieču laukumā pārījušo bumbu. Šis ir tiešām nopietns pieteikums uzvarai, manuprāt, spēlē, bet es ticu, ka Rīgas Stradiņa universitāte nepadosies un rādīs, ko spēj. Viņš zina, ka būs precīzs. Viņš ir pārliecināts, jo bija precīzs arī ar studiju izvēli. Jo te tu vari būt gan līdere, gan spēlēt komandā, lai sasniegtu augstākos mērķus. Šeit sportu var apvienot ne tikai ar studijām, bet arī izmantot izglītību sportā, lai nokļūtu vēl tālāk. Tik tālu, ka trenējoties karjeras lielākajām uzvarām, tev nebūtu šaubu, ka karjeras izvēle ir bijusi pareiza. Latvijas universitātes sports. Soli priekšā konkurentiem. Arī patīk volejbols? Jā! Nāc pie mums Rīgas volejbola skolu. Mēs tev gaidīsim. Rīgas volejbola skola LU komandā. Šo
šobrīd rezultāts pa setiem ir 2-1 RVS komandas labā. Noteikti treneri pārtraukumā deva kādas taktiskas komentārus, kā tālāk spēlēt. Noteikti arī uzmundināja meitenes un deva kādu motivācijas runu. Bet es pieļauju, ka meitenēm motivācijas netrūkst un visas ir tiešām ļoti vēlas gūt uzvaru šajā spēlē un parādīt labāko, ko viņas spēja un ko viņas ir trenējušās visas šīs sezonas laikā. Lielskas arī no Elzas Reknevas komandas kapteinis un augsts cēlēns uz otro zonu, granatē Čelnovai. Samocīts uzbrukums, taču vēl viena iespēja Elza dod viņai lieliski no otrās zonas šaurā leņķī uzbruk Aneta Čelnova, kur RSU mēs dienu nespēja no šo te bumbu apsēdāt aizsardzībā un RVS LU ir jau ar vadībā 2-0. Aiztaisīt līnijas virzienu, skaisti gūstot savai komandai jau trešo punktu. Redzēt, ka meitenes ir ļoti motivētas un gatavas uzvarēt šo spēli, bet es ticu, ka Rīgas Traņu universitāte neatdos šo spēli tik viegu. Un mēs vēl varam sagaidīt ļoti interesantas un garas izspēles. Šobrīd uzticēsies Laura Kristīna Bāvera, bet to nevajag darīt, jo Elza Reknere gūst savai komandai punktu ar lielisku servi. Elza Reknere servēja jau savu ceturto servi. Tādā pašā virzienā. Šoreiz Anna Kovala lielsku uzņem šo bumbu, taču Madrīgas Turka no 4. zonas raida autā. Var redzēt, ka viņa centīs ļoti spēcīgi uzbruku, taču bumba mazliet norāvās. Šobrīd redzama maiņa, kur Madrīgas Turka nomaina Beata Bonīrunas. Rīgas Traņu universitāte ir mazliet tādā kritumā un es nespēju dabūt punktu, bet manas vārdas tieši pretējo apliecina Agi Jankavic, kur skaisti atrod šķirbu blokā un triec bumbu, tā ka zemē tā kā RVS komandas meitenes nespēja viņu aizsardzībā un pat arī dodas uz saras līnijas. Kur uzsver agresīvu sērvi un arī universitāte ar iespēju uzbrukt un atstāt tika bonīgi mums ar brīvu līniju, kur viņai bija dots izpausties un nebez veiksmes palīdzības, proti nebez trosas palīdzības, bet gūst punktu. Kā vien agresīvu sērvi no Agijas Ankaitis, uzbrukums no otrās zonas, kur Sindija Božumāna. Uzbrukums no otras zonas RSU mazliet pietrūkst un var redzēt, ka Beata Bonīra centās izspēlēt šo te, pielietot šo te pludmales volejbola paņēmienu, tā saukto katu, taču mazliet pavāju sita šo bumbu. Sērvis līnijas otrā mērķi uzticēja RVS komandā Sīgrija Boža. Sēdu universitātei cēlās ir otrajā līnijā, kas nozīmē, ka
kas nozīmē, ka viņai ir trīs uzbrucēji priekšā un ir ļoti lielākas iespējas izpausties un vieglāk spēlēt ātrāk un, kā teikt, spēlēt pat vienu bloku. Cepurītis skaisti no centrālās zonas. Raida bumbu bloku sauc un jau pirmais tehniskais pārtraukums spēles 4. Setā. Pētnieks, jurists, uzņēmējs vai ārsts, finansists, tulks, žurnālists vai skolotājs savu nākotnes profesiju apgūsti Latvijas universitātē. Starptautiski atzīta mācību spēku vadībā un modernā vidē var apgūt dabas, eksaktās, humanitārās un sociālās zinātnes. Un zini, Latvijas universitāte ir viena no darbu devēju ieteiktākajām augstskolām. Izvēlies Latvijas universitāti, izvēlies panākumus. Uzzini vairāk, gribu studēt LV. Atpakaļ pēc reklāmas pauzes. Šobrīd RVS LU komanda ir izvirzījusies vadībā 5 punktiem 8-3. Var redzēt, ka RVS komanda ir uz tādu kā emocionālā viļņa. Emocijas cita augsta vilni. Redzēt, ka meitenēm viss izdodas un nebaidās riskēt. Šobrīd arī agresīva Andrēja Pīvinov servē. Karmenis trūka mēģina mānīt pirmā tēma pozīcijas. Lielas darbojas smagīgi un man aizsardzībā. Anna Kovala izmāna, ka Citīs pēdējā brīdī māna. Gara izspēle, vēlreiz cenšas spēlēt pirmo tempu. Andrēja Pīvinov mazliet neprecīzi nospēlē aizsardzībā. Rīgas treņu universitāte tiek pie 4. Punktu. Konībā trunas uz servas līnijas. Aņa Cepurīte jūs darbojas aizsardzībā un pati arī uzbūk. Un mazliet pietrūkst Agija Ankvicai, kurā lieliski nospēl aizsardzībā, lai bumba lidotu laukumā, taču neveiksmīgi tā izlido 30 centimetrus ārpus laukuma robežā. Aņa Čelno uz servas līnijas. Augustiņa Vavri atkal spēlē ar pirmā tempu uzbrucēju Kārmanis Struku. Šoreiz Kārmanis Mans viltīgi gūst, ir rezultatīvs un gūst jau RSU NSD komandai, piekto punktu. Anna Pavala uz servis līnijas. Agresīvs vairākos Inni Boža tiek galā un Anna Cepurīte spēlē par pirmo zonu cenšu sist, taču Laukastīņa Vāvera nolasa Anna Cepurītes centienus un nobuķē viņas uzbrukumu. Nu jau Eris Ienidze ietuvojusies un var redzēt, ka meitenes tiešām nepadosies. Centīsies izlīdzināt rezultātu un ja RSU MSD izdodas un viņas būs uzvar šajā setā, tad būs volejbola saldējs ēdienas 5. Sets. Man saprīt ar agresīvu seru, ko Megi Grunman tiek galā un iespēja atkal RVS LU izspēlēt pirmo tempu Vēlas arī izmanto un kārtējo reizi lieliski izspēlē slaidu kombināciju aiz galvas, kad Elza Rekner ir pirmajā līnijā un ar lāsmu izspēlē šo te kombināciju ar vienu kāju aiz galvas. Un Anna Cepurīte atkal uz servas līnijas. Megi Grunman aizsardzībā augsts celiens uz ceturto zonu. Un abi jaunības tiek uzstādināta. Tiesāk šodien darbojas blokā un Inkūna Minis ir spiest piepacīt pusminūtes pārtraukumu.
Āgenskalnā Rīgas volejbola skolas zālē, kur spēkojas RVSLU komanda pret RSU MSG. Šobrīd rezultāts setiem spēlē ir 2-1, RVSLU komanda ir priekšā. Šobrīd Elza Rektmere centās atkārtot spēlēt šo te kombinācijas galvas ar Lāsu Mūzo. Mazliet neprecīzi, un Lāsma bija spiesta mānīt, ko nolasīja Agi Jankavica, un spēja šo te bumu noķert blokā un būt punktu. Šobrīd agresīva sēra no Karmas Strukas. Karmen tiešām ir spēcīgas un vienīgas servas autora. Viņai jau ir iegūta 10 punkti, divi no tiem ir jau ar sēru. Vēl viena agresīva sēra, un Anna Čano no otrās līnijas uzbūt. Un Laukastīna Vāver, kaut māna, ko nolas ievēst LU komandu, taču mazliet neprecīt mūsu kā aizsardzībā, un Agi Jankavica. Droši sit raida pārējošo bumbu pretnieku laukumā. Karlis Trukai jau atkal agresīvs servi līdz, un atkal RSU MSD spēja šo pārējošo bumbu raidīt pretnieku laukumā tā, ka būs to punktu. Un Arvils Keišs, RVS komandas treneris, bija par pusminūtes pārtraukumu. Tāpakaļ, dargie skatītāji, šajā spēlē atgādinu, ka mēs skatāmies Optibet Latvijas čempionātu fināla sērijas otro spēli. Un, ja šajā spēlē uzvara būs Rīgas volejbola skola, tad rīt Liepājā būs iespējams vērot trešo spēli, kur iespējams būs arī pēdējā, jo lai gūtu uzvaru Latvijas čempionātā un celtu kausu, ir nepieciešams uzvara trīs spēļu sērijās. Taču, ja Rīgas Stadiņu universitāte atspēlēsies un spēlēs piekto setu tajā uzvarēs, tad šī spēle rītdien Liepājā nebūs pēdējā, tad būs nepieciešams papildu spēles šeit pat Āgenskalnā un Rimi Olimpiskajā centrā. Nākamās nedēļas brīvdienās. Tikko varējām redzēt Lāsu Mūzo, kurai kārtēja agresīvā serve un kārtējais punkts būts ar serve. Viņš nu jau ir ceturtais punkts būts ar serve un kopā Lāsu jau būs 15 punktus. Viņa ir pat rezultatīvākajā savā komandā, kas ir ļoti reti. Pirmā tempa uzbrucējuma jau parasti vairāk uzticās tieši otrā tempa uzbrucējuma no malām. Aneka Čelnova RVS LO komandā ir guvusi jau 14 punktus savā albā. RSU MSD komandas 14 punktus pārliecinoši guvusi Agi Jankavica komandas kapteiņa. Un Karmana Struka guvusi 11 punktus savā albā. Agresīvi no 4. zonas uzbrūk Agi Jankavica. Un mazliet pietrūkst, lai izcelt šo bumbu aizsardzībā. Caprītē taču griezti konstrukcijas dara savu. Un bumbu pieskarās grieztiem, kas nozīmē, ka bumba ir autā. Un bumbu sev ar visu MSD komandē. Božas izpildījumā redzēju, ka Sinī centās asist pa līniju vai arī trāpīt blokā rokām. Šo tas mazliet neizdevās, bet doma bija laba. Servē šobrīd Orkestīna Vāveri, RSU MSD komandas cēlēji. Mēs reknēju, ka uzticās Sinī pašai. Cepstās zaļas, un būtu daudz, taču
izskatās, ka es un MZ komandas spēlētājs piesarās tīkumu. Dārgie skatītāji, ar tehniskais pārtraukums. Ļoti nepastāvīgs un viss varbūt iespējams. Šobrīd saimnība Bažara Anto Ivanov lieliski darbojas blokā, kur tā grūta punktu mierīgi pārliek rokas pāri, pētā komunikāzēji nav nekādas iespējas šo punktu pāri tīkumu. Tā ir RVS komandas cēlājas servis līnijas. Vienas, kas serva pa piekto zonu. Un uzbrukums Agijas Ankītas izpildījumā no otrās zonas. Elīna Zvaigznes lieli darbojas aizsardzībā. Vēlēm iespēja dota Agijai Ankītasai atkārtot Elīna Zvaigznes aizsardzībā. Mānieta Čelnova otrās zonas. Uzbrukums ar pirmo tempu. Mazliet pietrūkst, lai šo te punktu paņemt aizsardzībā un alas Rikšana punkta. Līķi atkrās ar Māna būstu punktu savai komandai. Un nu jau ir tikai 4 punktu starpība starp abām komandām šajā 4. setā. Man sakrīt lielisku uzņemšanā darbos no Čelnovas atkrās zonas. To slāpēja bloks un Anai Kovalē iespēja no 4. zonas, kur atrod starpiņu blokā un aizsardzībā šajā vietā neviens vienzēl RBS LU komandē nestāv. Un Anna Kovalē būs savai komandai no jau 4. zonas. Var redzēt, ka su komanda tik viegli nepadosies šajā cīņā. Darīs visu un spēkos, lai izlīdzinātu pa setiem 2-2 un būtu jāspēlē šajā spēlē piektais sets. Un jās, ka Šelnā nevis ar spēku, bet ar prātu nospēlē šajā situācijā epizodē, kur Mānija pirmajā zonā aiz aizsardzības spēlētāju, kur meitenes no RSU komandas nesapratās savā starpā, kurai vajadzētu ņemt šo spēli, ņemt šo bumbu. Tādējādi Anna Čelnova iezvotīja. Augustīna Vāveru uzticās Anna Kovalē no 4. zonas. Mazliet Anna Kovalis bumbu autā un nu jau RVS LU komandai 19.14 un Ingunai minusai ir jāņem uz minūtes pārtaukums. Apakaļ pēc pusminūtes pārtraukuma. Es redzētu šodien dueli RVS LU pret RSU MZ komandā un fināla turnīrā. Šobrīd skaisti savu spēju un māku uzbruku kā pirmā tempa uzbrucē parāda Alis Jušana Piņķa, kas tiešām raida bumbu
varētu teikt, ka 4. metrā. Un pat arī dodas uz servis līnijas. Cindī Božas liels darbojas uzņemšanā un ātri piespēlas 4. zonas, kur Agi Jankovica spēja šo bumbu uzņemt. Anna Kovala māna, taču Elza Rekner ir vietā un Anna Tečanova ir dot iespēju. Mazliet pietrūkst un Kārmana Struka ir vietā un spēja šo te mānu bloķēt. Sušana Pinta turpina servēt. Rezultāts no jau ir 16-19. Ar esmu tikai 3.5 iedzējos. Izlīdzināt rezultātu. Šobrīd arī skaisti kādās rūta noliek rokas pār tīkam. Ir vietā un bloķē Anna Cepurīte. Stendās lausties cauri blokam pa diagonāli. Ja runājam par vīriešu pusfināliem un Latvijas čempionātu tieši vīriešiem, tad pusfināls uzvarēja Jēkabpils Lūši. Divās spēlēs pret RTU viņi nospēlēja 1-1, ko spēļu uzvarām. Stresijā spēlē viņi uzvarēja RTU tādējādi iepazīstot finālā. Un otrs fināls tika noteikts spēlē, kur spēlēja Ezels un Daugavpils, bet bija jūra MSD komanda, kur Daugavpils komanda pārliecinoši abās spēlēs 3-0 gulva uzvaru un tādējādi. Šis būs otrais finālists vīriešiem, tādējādi trešo vietu cīnīsies ar tevi robusardu pret volejbola pie jūra MSD. Finālā spēkosies Daugavpils komanda Azarzim pret Jēkabpils Lūšiem. Atgriežoties pie spēles, tad šobrīd redzēt tiešām meitenes karstas cīnās aizsardzībā. Mēģina izvilkt visas bumbas, skriet pakaļ. Šo Kārmana Struka saka nē. Pierāda savas uzbrucēja dotības un raida bumbu, tādējādi gūstot savai komandai 18. punktu. Čelno māna otrās zonas, ko nolas Megija Gilmana. Elza Rekina darbojas aizsardzībā un tā Čelno ir vēl viena iespēja. Agi Jankovic lieliski nolas šo uzņēmumu, šo uzbrukumu, šo Kārmana Struka. Lieliski māna bumbu tieši pa vidu laukumam, kas ir šī ta strīda zona. Komandās, kur pēc garām izspēlēm ir īpaši, kur meitenes ir jau mazliet piekusušas, tad šīs bumbas viegli var nokrist, jo meitenes nekomunicē vai arī nesarunā, kura tieši ņems šo bumbu. Tā ir tāda kā konflikta zona. Jo rezultāts ir 2019 ar Sūnas dzē. Komanda ir jau pietuvojusies Rīgas volejbola skolai un var redzēt, ka neatdos šo te setu, bet liels darbojas Bonija Beatrīnas aizsardzībā. Un Anna Cepurīte neizdodas sitienas pa līniju. Un RSU MSD nu jau tikai viena punkta starpība pret RVSLU komandu. Un var redzēt, ka būs gaidāma interesanta seta galotne. Nevar zināt, kura komanda šo setu uzvarēs. Jāsaka sērgulē RSU MSD komandas spēlētājs un Beats Rondas. Un nu jau rezultāts ir 25. Un Ārpils Keiš piepaskos mums pārtraukumu.
dārgie skatītāji, pēc pusminūtes pārtraukuma. Šeit, Āgenskalnā, Rīgas volejbola skolas zālā iet karsti. Ceturtajā setā spēles rezultāts ir 21-21. Likmes šajā spēlē ir lielas. Meitenes spēlē tiešām lieliski, ir aizraujošas izspēles un cīnās par katru pulku. Šobrīd Ane Čelnova dosies uz servi. Rezultāts 22-21. Labā RVS. Agi Jankvītis liels darbojas aizsardzībā un izspēlēts ar pirmo tēmu, Karmīns Truka. Ana Kovala no 4. Zonas viegli sit pāri un izspēlē ar Lās Mozolu slaidu kombināciju. Un vēl viens uzbrukums ar Karmīns Truka. Šoreiz tas izdodas, viņa raida bumba tiek zonas virzienā, kur Lās Mozola nespēja aizsniegties. Un lieliski gūts punkts. Un atkal rezultāts ir izlīdzināts 22-22. Ana Kovala otrās zonas uzbrucēja ir devusies uz servas līnijas. Noteikti, ka riskēs ar servu. Mazliet pietrūkst. Man pat izskatījās, ka bija iekšā, bet noteikti tiesišiem ir taisnība. Un bumba mazliet lidoja autā. Un atkal uz servi ir cepurīti ļoti spēcīgs servas īpašniec. Negija Grunam aizsardzībā un uzbrukums no 4. Zonas bloķēts. Viena darbojas aizsardzībā RMS LU komanda. Un spīdus ir klāt. Ir pirmā setbumba šajā spēlē. Setbumba un mačbumba Rīgas volejbola skolas labā. Un saprīt uz servas līnijas. Visi skatītāji celšies kājās, lai atbalstītu meitenes. Augsts celiens uz otro zonu, Katrīna Struka, Elza Reknerts un Sindijai Božai. Lauris celiens 4. Zonu, Elīna Zvaigas aizsardzībā, izspēle ar slaidu un RSLU komandu. Kaspar izspēle, Kaspar spēle. Tiešām lielas meitenes spēlē šajā spēlē un būst uzvaru 4-7 cīņā pret RSU. Komanda. Ja uzteic tiešām abu komandu spēlētājs, gan RVSLU, gan RSU, MSG meitenes. Tiešām lieliska spēle aizvadīta. Kādas cīņa redzētu no meitenēm. Un, jā, tiešām skaisti. Tagad tiks atbalvoti labākie spēlētāji no katras komandas. RSU, MSG komandā. Tā ir Megija Grunmana, libero spēlētāja un RVS LU komandā, labākā spēlētāja, tiek atzīta. Numar 22 lāsa, ļoti pelnīta. Megija Grunmana tiešām no RSU un RSU komandas divas darbojās gan aizsardzībā, gan uzņemšanā. Un lāsa Mozola rezultatīvākā šajā spēlē. Lielski sev parādīju, gan uzbrukumā, gan blokā, gan servē. Tātad šobrīd rezultāts pa spēlēm ir 2-0. Proti RVSLU komanda ir uzvarējis divas spēles. Un rīt jau Liepājā 4. Pa dienu notiks 3. Spēle, kur iespējams, ja Rīgas volejbola skola uzvarēs, tad tiks noskaidrots Latvijas čempions. Bet neko nevar zināt, Rīgas Stradiņu universitāte noteikti ir gatavas cīnīties par uzvaru nākamajā spēlē un pēc iespējas vairāk tikt līdz šeit 5. Spēlē. Viņām tagad būs vajadzīgs, lai tiktu pie uzvaras un celtu Latvijas. Viņš zina, ka būs precīzs. Viņš ir pārliecināts, jo bija precīzs arī ar studiju izvēli. Jo te tu vari būt gan līdere, gan spēlēt komandā, lai sasniegtu augstākos mērķus.
Šeit sportu var apvienot ne tikai ar studijām, bet arī izmantot izglītību sportā, lai nokļūtu vēl tālāk. Tik tālu, ka trenējoties karjeras lielākajām uzvarām, tev nebūtu šaubu, ka karjeras izvēle ir bijusi pareiza. Latvijas universitātes sports. Soli priekšā konkurentiem. Arī patīk volejbols? Jā! Nāc pie mums Rīgas volejbola skolu. Mēs tev gaidīsim. Lāsu Mozoli šodienas rezultatīvāko spēlētāju RVSLU komandas sastāvā. Lāsu, kāds ir sajūtas tev? Kā jūtas komanda pēc šis uzvaras? Nu, sajūtas ir diezgan foršas, nemelošu,
jo pirmā spēle bija tāda pagrūtāka, bet lai arī šī arī nebija tik viegla, bet es teiktu, ka mēs tomēr ar emocijām un gribēšanu panācām to, ko mēs gribējām. Jā. Un komanda jūtas ļoti pacelēta. Super. Kas bija uzvaras atslēga? Uzvaras atslēga, es domāju, bija, kā jau es iepriekš minēju, mēs neapstājāmies, mēs tādēļ pušojām līdz galam, lai arī bija kaut kādas nianses vai brīži, kad mēs iekritām, mēs tāpat gājām ārā, gājām, turpinājām, un es domāju, jā, tas bija tas, kad mēs neapstājāmies. Un kāds ir plāns nākamajai spēlēji, kā jūs gatavosieties? Nu, tā kā mēs braucam jau šovakar, uzreiz pēc spēles uz Liepāju, tad labs miedziņš. Un jā, atpūtīsimies un ar tādu pašu cīņas par turpināsim. Paldies! Paldies jums, skatītāji, ka skatījāties. Paldies, Lāsma, tev par interviju. Un tad jau tiekamies rītdien.